Paldies. Šito te vidīkaru es arī gribu uztaisīt tāpēc, jo es gribu parādīt, ka es neesmu pilnībā degradējies, ja? Jo es esmu tagad darbā, ja? Pēc sestdienas, svētdienā tagad es esmu darbā, ja? Es strādāju. Tagad pulkstens ir 12, pat nav tāds laiks, kad, būtu nepieņemami iet uz darbu, 56 vai 7, jā, es esmu 12 darbā. Pa dienu, ne un naktī. Bet jā, būtībā es gribu pateikt to, ka paldies toč, ka jūs esat, paldies, ka jūs esat man blakus, paldies, ka jūs esat man personību izveidojuši tādu, kādu viņi ir. Kā lai saka, parāda man savus draugus, un es pateikšu, kāds cilvēks ir. Man draugi vislabākie ir. Es zinu, ka kāds, kurš skatīsies šo te vidīgi, domās, nē, manējā draugi vislabākie, bet nē. Tu vari aiziet muti, iet dirst, ja? Manējā draugi vislabākie. Jā, es tagad, uz doto brīdi, esmu studijā, kā jau es minēju darbā, karoči. Es lieku subtitrus sūdam vienam. Tas izstāst šitā te, es nezinu, vai jūs redzēsiet, karoči. Rekur man, nahuj, pišķies, karoči. Es vienkārši izdarīšu tā, kad vienkārši to te publicēšu tagad uz vietas. Es visu to te ierakstu ar iPodiņu. Man patīk, kā mans pirksts, nē. Ar iPod, jā, tā kā ir kvalitāte sūdīga. Piedodiet. Kā labi, davai. Un ķipa Artūru, bļed, ja šo te redzi šodien, tagad ķipa un tādā garā, vai arī tie, kur var sazinīties ar Garbi, ja, pasakat viņam, ka ķipa Kikas telefons ir pie manis un grib norunāt, ķipa kā lai viņu likvidē no manas klātbūtnes, ķipa kā lai es viņu atdod. Vai šodien stājas svētdien, vai arī pirmdien rītā es viņu atdošu. Davai. Man lūk, bišķi laikam ieklāst tev uzsist. Nezinu, pokot.